Re, viss ēters ir te! Asas diskusijas un parakstu vākšana. Tā vecāki un skolas reaģē uz to, ka līdz ar jaunā kompetenču satura ieviešanu visiem skolēniem plānots nodrošināt vienlīdzīgas izglītības iespējas. Vienlīdzīgas iespējas izklausās labi, bet dzīvē tas šķiet nozīmēs, ka valsts vairs nepiemaksās par mūzikas, svešvalodu vai mākslas papildu mācīšanas skolās, kas piedāvā specializētas programmas. Un vairāk stāst Vita Anstrate. Daudzi vecāki saviem bērniem mērtiecīgi izvēlas skolas, kas nodrošina padziļinātu svešvalodu vai matemātikas apguvi, tāpat ar mūziku. Latvijā pat laban ir 45 skolas, kur padziļināt iespējams mācīties svešvalodas, matemātiku, mākslu, mūziku vai informātiku. Par atsevišķu priekšmetu padziļinātu mācīšanu valsts skolām piemaksā katru gadu ap 4 miljoniem eiro. Taču jau nākamgad, līdz ar kompetenču izglītības satura ieviešanu, plānots visas skolas vienādot. Agnese Pastari un vairāk tūkstoši citu bērnu vecāki lūguši tagad pie varas esošos politiķus likumu atgriezt atpakaļ. Es izvēlējos skolu tieši daļu mūzikas novirzienu, jo bērns ir muzikāls. Un lai nebūtu jādara tas papildus, to visu var darīt integrēt vienā vietā, vienā skolā. Rīgas 6. Vidusskolā mācās 668 bērni. 3 no 4 paralēlu klasēm īsteno mūzikas novirzienu. Katram no bērniem valsts apmaksā vienu individuālu mācību stundu nedēļā mūzikas instrumentu spēles treniņam. Šobrīd tas šoks ir tik liels. Nu, stāties priekšā, jūs esat izvēlējušies savam bērnam noteikt mācību programmu. Tikpat sāpīgi reformas kar skolas, kas padziļināti māca svešvalodas. Piemēram, Rīgas Franču licejā šonedēļ vāc vecāku parakstus papildu mācību stundu saglabāšanai. Līdz ar reformu katra klase nedēļā zaudēs līdz pat 3 mācību stundām. Izglītības ministri Ilga Šuplīnska esot komandējumā. Viņas viedoklis šodien publicēts sociālajā tīklā Facebook. Nenoliedzami ir izveidota stabila tradīcija un īpaši lielajās pilsētās mācīties mūzikas novirzienu skolās ir ieguvums. Tomēr, ieviešot jauno standārtu, mērķis ir nodrošināt vienlīdzīgas mācību iespējas skolēniem. Nākamā otrdien sasaukt izglītības, kultūras un zinātnes komisijas sēde, kurā uzklausīšot abas puses un tad deputāti pieņemšot lēmumu. Mēs vēlamies noskaidrot, kāda ir tomēr šī te eksperta argumentācija, kādēļ mēs atsakamies no šīs vēsturiskās tradīcijas un kādēļ mēs atsakamies no šīm skolu atšķirībām. Vita Anstrate, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.